mēs sāksim precīzi, lai tiešām iekļautos apsolītajā tiešādas laikā. Un lietuvīgs jūs dzīvēt mūsu kārtējā kreditēšanas apskata prezentācijas pasākumā. Kreditēšanas apskatu ir sagatavojusi Latvijas Komercbanku asociācijas kreditēšanas komiteja un tās pārstāvja līdzpriekšsēdētājs Kārlis Darnēvičs. Un iepriekšā šodien mums pastāstīs par to, kādas ir tendences un kāds ir kādi mūsu priekšlikumi situācijas vēl labāk uzlabošanai. Tā kā lūdzu, kāds. Paldies, prieks jūs redzēt šeit šodien un nu, kreditēšana vienmēr ļoti interesanta un aktuāla tēma, jo nu, kā mēs arī iepriekš esam minējuši, ar kreditēšanu ir nedaudz tā kā medicīnā ar zālēm, kad visiem ir viedoklis par to un tikko ir pa daudz, tad ir slikti, kad nav un iztrūkst, tad atkal ir slikti un nu, vienmēr ļoti rūpīgi jāvēro, nu, vai tautsaimniecībā ir tas pareizais balanss un kurās nozarēs kreditēšana attīstās un kurās ir varbūt vērojams kaut kādas problēmas. Un, nu, iesākumā, tad jā, kā jau Baiba minēja, man ir liels prieks ar Ievu šodien prezentēt, un iesākšu es, pēc tam turpinās Ieva, no Ievas puses būs priekšlikuma kreditēšanas attīstībai, vairāk tā sadaļa. Nu, es apstāstīšu to kopējo bildi, kas mums kopumā notiek kreditēšanā, kādas ir tendences. Šoreiz mēs esam arī paskatījušies uz Igauniju un Lietuvu un mēģinām salīdzināt ar Igauniju un Lietuvu, un tur būs kaut kādas interesantas atziņas, un nu, šoreiz no nozarēm mēs īpaši izvēlējamies būvniecības nozari. Iepriekšējās prezentācijās mēs apskatījām lauksaimniecību, kas vienmēr aktuāla nozara, nekustamos īpašumus, ražošana, protams, ir ļoti nozīmīga nozara tautsaimniecībai. Šoreiz izvēlamies būvniecības nozari, jo nu, ļoti daudz šķēpa ir lausts par šīs nozaras attīstību. Nu, šīs nozaras attīstība ir arī, viņu veido arī tas, cik daudz ir pieejami hipotekārie kredīti. Nu, tur mēs redzam, kad valsts teiksim, politikas rezultātā un Autuma jauno ģimeņu atbalsta programmas rezultātā ir kaut kāds nu, pozitīvs impulss, bet nu, no otras puses ir debati par Eiropas fondu pieejamību, tā kā nu, tieši šai nozarē ir arī interesanti vērot, kā attīstās kreditēšana un kā tas sekmē tautsaimniecības izaugsme. Un nu, tad pavisam īsi sākumā par kopējo kredītu portfeli, tad mēs ļoti priecīgi esam atkal, nu jau otro reizi pēc kārtas konstatēt, kad kredīta portfels ir pieaudzis. Un nu, ja mums bija tas salīdzinoši depresīvais krīzes un pēckrīzes periods, kur mēs visi satraucāmies, kāpēc kreditēšana ir tik mazaktīva un visi sagaidījām, kad jaunos kredītos tiks izsniegts vairāk, jo tas sekmēs tautsaimniecības attīstību. Nu, tad pirmo reizi mēs faktiski, nu, apkopojot 15. Gada rezultātus, ieraudzījām ļoti nelielu simbolisku pieaugumu. Tagad tas pieaugums ir krietni būtiskāks un 2,4%, ja mēs runājam par pirmo pusgadu, patiesību sakot, ir gana daudz, jo mums jāatcerās, ka, nu, teiksim, tāda ilgtspējīga koprodukta pieauguma trends Latvijā, nu, būtiski neatšķirās no šī cipara, tā kā tādā ziņā ir prieks redzēt, ka, nu, vismaz tādā apjomā tas pieaugums ir. Un, nu, atskatoties uz tiem pēdējiem gadiem, tad faktiski mēs varam redzēt, ka tas kredīta portfeļa pieaugums ir lielākais kopš 2008. Gada, un, nu, vēlāk runāsim arī par kredītiem Latvijas tautsaimniecībai, tad nu, nozarēs arī atsevišķās ir pozitīvs izrāviens, un šeit jūs ar pēc tiem stabiņiem ar vizuāli varat redzēt, ka, nu, arī privātpersonām ir tāds īpašs leciens uz augšu, un, nu, neslēpsim, tas lielā mērā ir saistīts ar valsts, teiksim, atbalsta programmu caur Autumu un arī nu, to, kad runas par noliktu atslēgu principu nogulsnējās nedaudz racionālākās sliedēs un, nu, respektīvi, ir kaut kāda tiesiskā paļāvība aizņēmējiem gan aizņemties uz saprātīgiem nosacījumiem, gan bankām arī mēģināt kreditēt. Ja mēs salīdzinām trīs Baltijas valstis savā starpā, tad nu, nevienam lepnam Latvijas iedzīvotājiem nepatīk tie mūžīgie salīdzinājumi ar Igauniju, bet nu, nekur jau mēs neizbēgsim un ar Igauniju patīk mums sevi salīdzināt. Un, teiksim, nu, tas sāpīgākais stāsts ir, ka Igaunijā tad veselīga kredīta portfeļa pieauguma tendence atjaunojās jau faktiski 5 gadus atpakaļ. Un, protams, atkal no ar kredītiem nu, nevar tā teikt, jo vairāk, jo labāk, jo vairāk kreditē, jo vienmēr tas ir labāk, bet nu, nav arī pretēji, nav arī tā, jo kredītu atlikums samazinās, jo tas ir labāk. Un nu, kredīti vienmēr ir tāds izcils katalizators, kas parāda, kā uzņēmumi konkrētajā valstī un kā privātpersonas konkrētajā valstī vērtē nākotni. Jo, ja teiksim, nu, tev ir ekspektācijas vai gaidas, kad nākotne rītdien vai pēc 10 gadiem būs labāka, alga būs lielāka, uzņēmumam apgrozījums būs lielāks, tad nu, tas ir katalizators investēt. Un tikko ir nopietnas investīcijas, nu, vienmēr lētākā nauda, ko ir iespējams investīcijām piesaistīt, ir kredītu nauda.
Un nu, tādā, tad nu, vēlreiz, vai mēs ticam nākotnē, mūsu ekonomikā, kāda mums ir paļāvība uz nākotni, nu, tieši kredīti ir izcils katalizators, lai to sentimentu un to sajūtu noķertu un parādītu. Nu, jā, un Igaunijā tad redzams, ka tāds pozitīvs viedoklis vismaz no šī parametra vērtējot par nākotni gan privātpersonām, gan uzņēmumiem ir bijis jau 5 gadus. Nu, Latvijā tad tagad šis ir tā kā, nu, otrais pusperiods, kurā mēs konstatējam, ka nu, faktiski nu, tad gads ar pusi aptuveni ir tas pozitīvais trends, ka tiešām, kad redzam, kad nu, tā kā tā kredītu izsniegšana ir aktīvāka nekā kredītu atmaksāšana. Kas ir interesanti, Lietuvā tas nu, kredītu burbulis pirms krīzes un krīzes laikā bija mazāks nekā Latvijā, un nu, līdz ar to arī, teiksim, tas ir viens no faktoriem, kāpēc tā atkopšanās sākās nedaudz ātrāk kā Latvijā. Nu, faktiski Lietuva arī tādā, nu, ja mēs no kredīta pieejamības un kredīta izsniegšanas apjomu vērtējam, Lietuva Latvijai skrien pa priekšu nu, kāds 2-3 gadus. Pirms krīzes, varbūt atcerēties, mēs vienmēr vērtējām, ka tajā ekonomiskajā ciklā Latvija ar Lietuvu faktiski iet solis solī. Igaunija mums parasti gāja kādu gadu pa priekšu, nu šeit vismaz no kredīta aspekta vērtējot, tad tā bilde ir atšķirīga. Būtiski gan ir arī norādīt, ka nu, tie jaunizsniegtie kredīti ir gana apjomīgi, un to mēs varam redzēt nākamajā slaidā. Tas, ar ko viņi visu laiku izbalansējās, ir ar atmaksātajiem kredītiem. Un, teiksim, nu, ja mēs salīdzinām Latviju vai Baltiju ar, piemēram, Skandināvijas ekonomikām, tad nu, ir pēc krīzes tajā ekonomiskajā telpā vēlme no saistībām tikt vaļā krietni ātrāk. Nu, ja pirms krīzes hipotekārie kredīti bieži tika izsniegti nu, 30-40 gadu apjomā, šobrīd mēs redzam, ka nu, pieprasījums pēc tik gariem termiņiem praktiski nav un pamatā dominē, nu, piemēram, 20 gadu atmaksas termiņi. Tas pats arī uzņēmumiem. Ja pirms krīzes, teiksim, nu, no tādas lielas rūpnīcas būvniecības ļoti bieži bankā aizņēmās nu, procentus 70 no tās investīcijas, nu, šobrīd ir tā, ka nu, aizņemās nezinu, 40, varbūt 50%, bet nu, tiešām tā. Tas domgājiens par kredītiem ir mainījies, un nu, jāatcerās arī šo grafiku vērtējot, ka nu, jā, tad ir ļoti aktīva un pozitīva tendence jaunizsniegtajos kredītos, plus 58%, bet kāpēc tā kā, nu, tajā kredīta atlikumā jūs neredzējāt tik izteiktu lecienu uz priekšu, nu, tāpēc, kad arī tikpat aktīvi tiek atmaksāti tie kredīti, kas tika paņemti pirms krīzes laikā, vai nu, šobrīd arī tā atmaksāšanas kultūra ir mainījusies. Kas ir interesants cipars, ja mēs tagad paņemam tā kā, nu, to pirmo pusgadu un ekstrapolējam, nu, cik daudz tad no banku puses ieplūdīs nu, tīri uzņēmumos un tautsaimniecībā, nu, cik būs tās asins, kas naudiskā ziņā cirkulēs par Latvijas ekonomiku un palīdzēs ģenerēt to koproduktu un tos kopējos ienākumus, tad nu, tāda aptuvena aplēse ir, kad varētu būt runa par 2 miljardiem. Tad, nu, šobrīd, ja mēs redzam, ka ir investēta pirmajā pusgadā, gandrīz 1 miljards, tad nu, līdz gada beigām, ja tiešām saglabāsies tik pozitīvs trends, tad varētu būt runa par 2 miljardiem, ko tā kā, nu, no banku sektora uzņēmumu būs apguvuši. Un attiecīgi, nu, ja ir 2 miljardi paņemti kredītos, tad nu, investēts vienmēr ir krietni vairāk, jo, nu, kā es minēju, tā sava nauda ir krietni lielākā proporcijā šobrīd, ko uzņēmēji investē. Neliela sasauca ar iepriekšējo mūsu kreditēšanas apskatu. Jūs varbūt atcerēsieties, mēs taisījām aplēsi un mēģinājām saprast, nu, cik bankām ir apetīti Latvijā izsniegt kredītus un nu, cik bankām pietiek kapitāls un cik ir tā nu, biznesa vēlme kreditēt. Un toreiz tas aprēķinātais cipars bija aptuveni 5 miljardi eiro gadā. Tā kā nu, mēs redzam, līdz gada beigām tādā optimistiskā scenārijā runa varētu būt par 2 miljardiem eiro gadā, tad, nu, teiksim, tā banku apetīte un tā banku vēlme un spēja no kapitāla viedokļa kreditēt, nu, viņa nebūs pat pusē tā kā apmierināta. Līdz ar to tajā piedāvājuma pusē, nu, protams, tā konkurence banku starpā ir asa jautājums, kuros segmentos un kā, bet nu, tā vēlme kreditēt ir mūsu vērtējumā nedaudz lielāka nekā tas, ko Latvijas tautsaimniecība apgūs. Skatoties pa nozarēm, tad tālāk mēs apskatīsim, kā jau es minēju, būtiskāk, nu, tuvāk apskatīsim būvniecības nozari. Būvniecības nozari, jūs šeit varbūt redzat, ir tas sarkanais
sarkanais pīrāga gabaliņš, kas nav būtiski liels, bet atkal nu, būvniecības nozare ir ļoti nozīmīga tautsaimniecībā. Būvniecības nozare atkal ir tāds ļoti labs signāls, kas rāda nu, teiksim, mūsu ticību Latvijas tautsaimniecības ilgtspējai, mūsu vēlmi investēt, jo nu, būve pēc definīcijas ir kaut kas, kas ir nu, uzbūvēts konkrētā valstī un ko neviens nekur projām neaizved un kas tā kā vienmēr šeit paliek. Nu, nekustamais īpašums, protams, vēsturiski vienmēr ir bijis un vienmēr būs numur viens kreditētākā nozare. Pēc krīzes, protams, mēs saprotam, ir dalītas jūtas, redzot, ka nu, bankas numur viens nozare, ko kreditē, ir nekustamais īpašums. Bet nu, svarīgi uzsvērt, ka ja jūs vērtētu šo bildi Vācijā, Zviedrijā, Lielbritānijā, jebkur citur, nu, nekustamais īpašums vienmēr ir numur viens nozare. Jo nu, gan no tautsaimniecības viedokļa, gan teiksim, arī no mājsaimniecības viedokļa nav neviena cita aktīvu klase, nav nekas cits, kas sasaista vairāk ilgtermiņa kapitālu, un nu, tas, kas to ilgtermiņa kapitālu piedāvā jau kopš viduslaikiem vislētāk, protams, ir banku sektors, tāpēc nu, tie ir dabīgi, nu, jebkurā valstī tas nekustamā īpašuma sektors būs kā numur viens kreditētākais. Nu jā, un tad konkrētāk par būvniecības sektoru, tad, nu, tās ziņas nav labas, un tāpēc mums ievai vēlāk būs komentāri un ieteikumi, jo nu, mums tas trends uztrauc. Mēs redzējām, ka pēc krīzes būvniecības sektors kaut kādu brīdi tā kā atkopās, un nu, teiksim, bija aktīvāka būvniecība. Šobrīd, nu, diemžēl tie cipari neiepriecina, un mēs redzam arī teiksim, nu, no tā kreditēšanas aspekta, ka nu, kaut kas iztrūkst un kaut kāda teiksim, tā paļāvība un ticība nākotnē nav, un tas kapitāla apjoms un tas kredīta apjoms, kas šajā nozarē ieplūst, diemžēl nav optimāls. Tad investīcija apjoms no koprodukta, mēs redzam, šeit ir aptuveni 5,6%. Nu, salīdzinājumam parasti, teiksim, nu, kur runā par kaut kādu nekustamā īpašuma burbuli, tajā brīdī, kad valūtas fonds sāk satraukties par konkrētu valsti, nu, tad tas cipars ir tuvāk 10%. Piemēram, Spānija, Īrija, Portugāle, arī Baltijas valstis nu, bija tuvāk 10%, tad, kad bija nu, kaut kādas pazīmes par nekustamā īpašuma burbuli, tad tā kā, nu, tas investīcija apjoms tieši būvniecības nozarei sastāda divreiz vairāk nekā šobrīd. Atkal skatoties no jauna piešķirto finansējumu, nu, viņš ir vairāk kā divreiz mazāks nekā teiksim, nu, tā patiesā pīrāga daļa tautsaimniecībā būvniecības sektoram. Tas nozīmē, ka nu, teiksim, tiek atmaksāti esošie kredīti, bet tāda nu, plānošana uz priekšu, ilgtermiņa kapitāla ieplūde un aktīva kreditēšana šai sektorā vidēji, diemžēl, nenotiek. Protams, kā vienmēr ir pozitīvi izņēmumi un vienmēr mēs tādus varam atrast, bet teiksim, kopumā sistēmiski tātad, nu, šis sektors tautsaimniecībā aizņem lielāku daļu nekā šis sektors aizņem kreditēšanā. Un kreditēšana nu, vienmēr ir tas, kas parāda to sentimentu un to vērtējumu uz priekšu. Pie kā mēs redzam, ka arī nu, teiksim, tas jaunizsniegto kredītu apjoma trends arī nav pozitīvs un tad, nu, 16. Gadā ir mīnus 30% jaunizsniegtie kredīti. Salīdzinām ar 15. Gadu, tad nu, acīm redzot, tai nozarē notiek vai turpina notikt vēl kaut kas arī šogad, kas negatīvi ietekmē vēlmi investēt, spēju un vēlmi aizņemties un tās lietas. Atkal, teiksim, tādi objektīvie parametri, ko mēs ar parasti vērtējam, teiksim, nu, kavētāju īpatsvars, nu, ir samazinājies, līdz ar to šai nozarē nu, nav kaut kādi, teiksim, akūti maksāt nespējas problēmas gadījumi. Tas tiešām ir vairāk nu, sistēmiski jautājums par vēlmi un spēju investēt, nevis par to, kad ir problēmas, teiksim, ar esošo kredītu atmaksu, un tāpēc šajā nozarē tā kā, nu, bankas mazāk kreditē. Tas šeit ir diezgan uzskatām redzams. Par būvniecību runājot, nu, protams, ka būvniecība, ja mēs tā schematiski skatāmies, sadalās nu, tādos vismaz trīs ļoti lielās daļās Latvijā, ko ir vērts apskatīt. Tās būs investīcijas dzīvojamā fondā. Nu, mēs visi kaut kur dzīvojam, un tad, nu, tas ir tas redzamākais un lielākais ilgtermiņa kapitāla sasaistītājs. Un aiz tā, protams, seko ražotnes, rūpnīcas un dažādas, teiksim, nu, komercēkas, kas arī ir ļoti, ļoti būtisks apjoms, un infrastruktūra. Jāatcerās, ka būvniecību sekmē arī infrastruktūra un infrastruktūras tā kā attīstība. Runāt par investīcijām dzīvojamā fondā iesākumā par to, tad mēs redzam, ka Latvijā faktiski šīs investīcijas ir otras zemākās Eiropā.
Un, diemžēl, sliktāk ir tikai Grieķijā. Un, nu, jūs redzat šajā grafikā, kad nu, Latvija atrodas faktiski vienā līmenī, tad nu, kaut kur pa vidu starp Grieķiju, Īriju un Bulgāriju. Tā, kā, nu, tā kompānija, kurā mēs atrodamies, nav tā labākā. Un Īrijā, protams, nu, bija nekustamā īpašuma burbulis, iespējams, pat lielāks kā Baltijas valstīs. Un tur ir nu, ļoti daudz jau sabūvēts un tā kā, nu, šobrīd tiek absorbēts tas piedāvājums. Tāds veselīgs līmenis būtu kaut kur, kur mēs skatāmies no valsts, kuram, teiksim, tas cikls nav bijis ļoti izteikts, nav tik izteikts kā Īrijā, Grieķijā un Latvijā. Un tas būtu attiecīgi, nu, jūs varat redzēt Čehija, nu, Igaunija arī varbūt kaut kur ir piemērs Polija, Malta, Nīderlanda, tad nu, kaut kur 3%, 3,5% būtu tas veselīgais apjoms. Latvija tad tikai 1,6%. Tātad priekš būvniekiem nu, investīcijas dzīvojamā fondā ir zemas, un priekš būvniekiem tās, protams, ir sliktas ziņas. Būvniecības indeksam krītot, nu, protams, ir jāpieskarās arī tiem diviem pārējiem faktoriem, tad nu, ceļi un infrastruktūra, nu, tur ir ļoti svarīga Eiropas fondu apguve, un nu, tas ir tas, ko mēs, kā baņķieri, kas strādā ar uzņēmējiem, ikdienā dzirdam, un tas ir tas katalizators, kāpēc kaut kas notiek Latvijā vai nenotiek, jo nu, tikko ir Eiropas fondu apguve labā līmenī un nav tas iekritiens, kad ir beidzies vai gandrīz beidzies iepriekšējais plānošanas periods un īsti nav vēl uzrāviens jaunajam periodam, nu, tad, protams, tā aktivitāte ar būvniecībā turās augsti. Tā kā, nu, infrastruktūras objektu būvniecībā nu, nekas cits, ko pateikt un piebilst kā Eiropas fondu sekmīgu un strauju apguve, vai tas ir Rail Baltica, vai tas ir kaut kas cits, nu, protams tas ir pats būtiskākais. Un tas pēdējais, protams, ir nu, atkal rūpnīcu būvniecība un faktiski nu, tādi komerc objekti. Un, nu, tur arī ļoti svarīgs grūdienis ir Eiropas fondu pieejamība, administratīvā sloga samazināšana un teiksim, nu, tādas tiesiskās un biznesa paļāvības vides veidošana, lai Latvijā tā kā, nu, mēs varētu investēt un būvēt arī jaunas rūpnīcas. Un pats pēdējais, pirms es dodu vārdu Ievai, tad nu, par būvniecību tā kā konkrētāk un Ieva pastāstīs plašāk, kas ir tie ieteikumi. Nu, īres likuma reforma, tā ir, protams, kaut kāda palieka, kur mēs redzam, kad nu, teiksim, arī pašvaldībām runājot, pagājušajā nedēļā mums bija tikšanās ar pašvaldību pārstāvjiem, nu, viens no satraukumiem ir, kad pat ja kāda ražotne kādā pilsētā, piemēram, Valmierā vai Jelgavā attīstās, tad nu, tā darba spēka elastība ir ļoti maza un ļoti apgrūtināta, jo nu, faktiski tādi īres nami un tādu lielu investīciju īres tirgū nav un nu, nenotiek. Un, nu, mēs visi zinām, ka nu, viens no iemesliem, protams, ir īres likums, kas nu, vēsturiski saglabā kaut kādu mantojumu un kur, teiksim, ir saprotams tas vēsturiskais iemesls, bet atkal nu, jaunas slēgtam īres līgumam ir grūti saprast, nu, kāpēc ir jāpakļaujās arī šādam regulējumam un arī runājot, teiksim, ar ārzem investoriem, mums pagājušajā nedēļā arī bija tāda izvērtējoša tikšanās, nu, kāpēc Latvijā ir salīdzinoši maza investīcijas dzīvojumā fondā, kas palīdzētu īres cenas tā kā dabūt uz leju un visi no tā būtu ieguvēji, nu, racionāli izvērtējot gan to tiesisko vidi, kas pastāv šajā sektorā, gan tos riskus, nu, tad arī investors saka, nu, tad mēs labāk investējam Berlīnē vai kaut kur Londonas piepilsētās, kur tās atdevis ir līdzīgas, riski ir mazāki nekā attiecīgi Latvijā. Tā kā, nu, tur arī, teiksim, tāda strauju izrāvienu grūti paredzēt un prognozēt. Bet, nu, par to mēs noteikti gribam runāt un gribam redzēt, lai tam sektoram būtu kaut kāds pozitīvs impulss. Aktīvāk valsts iesaist administratīvo sistēmu koordinēšanā, nu, protams, Eiropas fonda, tur mēs atkal varētu stundām runāt un jau pieskarsies tām tēmām vairāk, bet numur viens priekš būvniecības Eiropas fonda, ja ir Eiropas fonda, tad būvējam infrastruktūru, būvējam rūpnīcas, ja nav Eiropas fonda, tā aktivitāte ir krietni mazāka, jo tieši tas ir tas uzņēmējiem, nu, primārais katalizators, kāpēc investēt. Banka pēc tam ir sekundāri. Ja viņš redz, ka ir tie Eiropas fondi, tad viņš izvēlās, jā, es investēšu, jā, es būvēšu. Nu, un pēc tam, protams, sekotas piedāvājums no banku puses. Nu, un ēnu ekonomikas novēršana nav noslēpums, ka būvniecībā Latvijā ēnu ekonomikas īpatsvars ir milzīgs. Nu, ja mēs sarēķinām, cik, teiksim, tiek iekasēts nodokļos, pret to, kas tiek uzrādīts koproduktā, tad, protams, nu, tas apjoms ir proporcionāli salīdzinoši mazs. Un arī no banku viedokļa nu, finansēt kaut ko, kas eksistē ēnu sektorā, nav ne ētiski, nav ne pieņemami, ne no regulātora tā kā, nu, atbalstīti. Tā kā, nu, protams, tas arī ļoti liels izaicinājums šī sektora finansēšanā. Tāpēc tas trends, diemžēl, šoreiz tāds negatīvs ir, ja mēs konkrēti iedzināmies būvniecības sektorā.
vārds ievai tālāk par priekšlikumiem kreditēšanas attīstībai. Jā, tātad Finanšu ministrija finanšu sektora attīstības plānā plāno ierakstīt 10% pieaugumu, kredītportfeļu pieaugumu nākamajos trijos gados. Tas būtiski pārsniedz IKP pieauguma tempu, līdz ar to tas, ko mēs redzam, tad īstenībā ambiciozi mērķi ir labi, bet visām trim šajā procesā iesaistītajām pusēm vajadzētu ņemt aktīvu dalību, lai varētu piepildīt šādus ambiciozus plānus. Un šīs trīs puses ir gan uzņēmēji, kas ir kredītņēmēji, gan valsts institūcijas, kas rūpējās par tiesisko vidi, kā arī bankas, kas nodrošina finanses pieejamību. Līdz ar to Komercbanku asociācija kopā ir izstrādājusi virkni priekšlikumu, kas jūnijā tika iesniegti Finanšu ministrijā izvērtēšanā. Un faktiski šodien mēs tādos četros blokos parādīsim galvenos no šiem ieteikumiem. Pirmais bloks būs biznesa kreditēšana, otrais hipotekārā kreditēšana, trešais bloks stāsta par digitalizāciju, jebšu kā mēs varētu uzlabot efektivitāti, un pēdējais juridiskās vides sakārtošana. Tad par pirmo bloku runājot, kas ir priekšlikuma biznesa vides un kreditēšanas veicināšanai, nav jauna ideja, bet līdz šim joprojām nepiepildīta reinvestētās peļņas neaplikšana ar uzņēmumu ienākumu nodokli, kā tas ir piemēram Igaunijā. Mēs šo redzam kā motivāciju uzņēmumiem nākt laukā no pelēkās zonas, atstāt naudu uzņēmumā, līdz ar to uzkrājot līdzekļus, veicinot spēju turpmāk aizņemties lielākus, teiksim, kredītus no finanšu institūcijām. Nu, tas viennozīmīgi arī veicinātu pašu uzņēmumu attīstību nākotnē. Otrais bloks ir par finanšu instrumentu un garantiju efektīvu piemērošanu. Un šeit mēs gribētu vairāk redzēt garantijas arī tiem biznesa projektiem, kas neizmanto struktūra fondu naudu. Nākamais lielais bloks, kas arī nav jauns, bet līdz šim joprojām nav panākts risinājums, tas ir privātās un publiskās partnerības projekta attīstības veicināšana. Šādā veidā varētu tikt attīstīt projekti, kas līdz šim dažādu iemeslu pēc joprojām atrodas projektu stadijā, jo šeit jau nauda nāktu, nu, principā no diviem avotiem, gan no valsts puses, gan arī no privātā sektora. Un mēs redzam, ka privātais sektors ir uzkrājis diezgan lielus līdzekļus, kas pašlaik stāv bankās depozītos, kur īstenībā varētu izmantot gan uzņēmuma attīstībā, gan visas tautsaimniecības attīstībā. Tad par hipotēkas nozīmi un par sabiedrības vajadzībām nepieciešamā nekustamā īpašuma atsavināšanas likumu ir daudz nepilnības, kuras novēršot varētu atrisināt problēmas, kuras pašlaik kavē hipotekāro kredītu izsniegšanu. Un mūsdienīgi ir likuma izstrāde, un šeit ir vairāki priekšlikumi, gan par to, ka līgumam jābūt ierakstītam zemes grāmatā, lai nodrošinātu to publisko ticamību, gan arī par to, ka vienkāršots īres likuma pārtraukšanas izskatīšanas process tiesā varētu palīdzēt visām iesaistītajām pusēm, kā arī par terminētajiem īres līgumiem, kas nodrošinātu īrnieka aizsardzību pret izīrētāju nepamatotu prasību izbeigt līgumu. Otrais bloks ir vairāk par hipotekārās kreditēšanas veicināšanu. Pirmā sadaļa ir, mēs redzējām, cik ļoti pozitīvi nostrādāja programma mājokļu iegādē jaunajām ģimenēm. Mēs redzam, ka šī programma ir sevi izsmēlusi, un to vajadzētu paplašināt vai aizstāt ar pilnīgi jaunu programmu, kas būtu arī jaunajiem speciālistiem, ne tikai jaunajām ģimenēm. Tad nākamais būtu par iedzīvotāju ienākumu nodokļu atvieglojumiem hipotekārā kredīta ņēmējiem ar iespēju šos samaksātos kredīta procentus deklarēt kā attaisnotos izdevumus un līdz ar to saņemt nodokļu atlaidi par to. Kā arī nākamais ļoti saistīts ir pagarināt iedzīvotāju ienākumu nodokļu atlaižu piemērošanu.
un kā arī samazināt kancelīs nodevu par hipotēku reģistrāciju zemes grāmatā. Un šim mēs pieskārsimies vēlreiz arī mazliet vēlāk runājot par digitalizāciju un efektivizāciju, jo tiešām šie ir procesi, kurus varētu veikt elektroniski, būtiski samazinot izdevumus arī valsts pusē. Tātad par priekšlikumiem iet tālāk digitalizācijas procesā, tātad sekojot labajai praksei, kā komercķīls var un pat ir jāiesniedz elektroniski, tad arī mēs vēlētos redzēt, ka hipotēkas līgumu slēgšanu elektronisko dokumentu formā, kā arī atzīt internetbankā slēgto darījumu, juridisko statusu, tātad atzīt tos par spēkā esošiem. Mēs noteikti gribētu redzēt arī datu digitālu, divpusēju datu apmaiņu starp bankām un valsts institūcijām, un banku sektors ir gatavs šādam solim, un mēs redzētu, ka abās pusēs tā efektivitāte pieaugtu digitālai datu apmaiņai starp abām pusēm. Tad prasījumu tiesību vai cesijas nodrošinājumu nostiprinājumu lūgumu iesniegšana zemes grāmatā elektroniski. Viennozīmīgi tas pātrinātu un efektivizētu šo procesu, kā arī hipotēkas nostiprinājumu lūgumu iesniegšana digitālajā formā. Tātad ir virkne pasākumu, kur pārējot uz elektroniski parakstītiem dokumentiem un uz elektronisku datu apmaiņu, mēs varētu iekonomēt resursus un stipri pātrināt procesu. Un tas ļautu arī samazināt, teiksim, komisijas maksas abās pusēs, līdz ar to tas būtu izdevīgi kredītu ņēmējiem un hipotēkas reģistrētājiem. Un tad vēl mazliet par citiem ieteikumiem kreditēšanas veicināšanai. Komercbanka asociācija daudz ir runājusi par priekšlikumiem maksātnespējas likumu un tā piemērošanas uzlabošanā, tad arī joprojām ir virkni ieteikumi, kurus vēl varētu izmainīt. Tas ir gan par administratoru un kreditora lomu tiesiskās aizsardzības procesā, gan arī par administratora atlīdzības formulu, nosakot, ka atlīdzība ir izmaksājuma pēc visas mantas pārdošanas, lai nepieļautu uzņēmumu saplosīšanu sastāvdaļās. Tad mēs noteikti gribētu, lai administratori elektroniskie pārskati, lai tiem ir jāizmant statusus publiski pieejamiem, lai ar tiem varētu iepazīties arī citas iesaistītās puses. Tad saistībā ar ekonomisko noziegumu izmeklēšanu mēs noteikti gribētu redzēt, ka tiek veicināta ekonomisko noziegumu izmeklēšanas efektivitāte un ekspertīze tiesību aizsardzības iestādēs. Tālāk runājot par finanšu stabilitātes nodevu, tad mēs redzam, ka šobrīd šī nodeva jau sevi ir izsmēlusi un nekādi neveicinā vispārējo finanšu stabilitāti, un tā būtu atceļama, jo bankas jau veic maksājumus banku noregulējumu fondā. Un tad... Tātad par datu apmaiņu starp valstī jau minēšu vēl vienreiz, tātad vienots fizisko un juridisko personu kontu reģistrs pie valsts ieņēmuma dienesta. Viennozīmīgi veicinātu informācijas apmaiņu un ātrumu, kādā var tikt izskatīti jautājumi. Un tad par studiju kredīti ar valsts galvojumu regulēšanas pārskatīšanu, tur ir vairākas lietas, kuras varētu pārskatīt. Pirmām kārtām obligātā prasīt pēc privātā galvojuma. Faktiski tas padara valsts galvojumu par papildus nodrošinājumu, nevis par primāro nodrošinājumu, kā tas bija sākotnēji domāts. Otrām kārtām varētu būt būtiski uzlabots un vienkāršots kredīta saņemšanas process, un arī studenti varētu izvēlēties kredīta devēju, jo īstenībā tā lēmuma pieņemšana vairāk būtu jānodot kredīta iestāžu pusē, kurām tā ir pamatkompetence. Un viennozīmīgi palīdzētu arī vienkāršots atgūšanas process problēmu situācijās.
varbūt neieslīgšu detaļās, bet šie ieteikumi ir apkopoti un iesniegt Finanšu ministrijai, kā mūsu devums, kā mēs redzam, kas varētu tikt darīts no visām iesaistītajām pusēm, lai padarītu ātrāku, efektīvāku procesu, jo arī mūsu interesē, kā jau iepriekš Kārlis minēja, ir izsniegt vairāk kredītu, nekā tas ir bijis šī gada pirmajā pusē. Es cerams jautājumi. Līdīgās ievēr portāls, ja tu viss pēcprat, jūs jūnijā iesniedzētu priekšķīgus Finanšu ministrijā, kā būs atbildi, vai jūs zināt, ir kāds termiņš, termiņš tavs? Nu, mums tā mēdz gadīties, ka tie priekšlikumi tiek iesniegti un kaut kur iestrēgst, kaut kur tiek vērtēti, kādreiz kaut kas no tā parādās kādā valdības deklarācijā, kādreiz kāds atsevišķs punkts iet uz priekšu, bet nu, bieži tā Latvijas problēma ir tāda, ka mēs visi no sabiedrības viedokļa it kā saprotām, nu, kas mums būtu vajadzīgs un kas mums būtu jādara, bet tā problēma ir vienkārši darīšanā. Jo, nu, tiešām, nu, tie piemēri tad, nu, diezgan acīm redzam, vienkārši pēdējais Ieva minēja par tiem studiju kredītiem, nu, tur arī sanāk situācijas, kur, nu, ir jāprasa tie galvotāji, tāpēc, ka likums to nosaka, bet, nu, piemēram, ja cilvēkam nav vecāki, nav radinieki, tad, nu, tad ir grūti atrast kādu galvotāju. Un tad sanāk, nu, tas cilvēks konkrētā situācijā ir negatīvākā pozīcijā, nevis kāds, kuram, tā kā, nu, abi vecāki ir ar spēju atbalstīt. Nu, un šādas situācijas, diemžēl, ir, ar ko mēs sastopamies. Un no sabiedrības viedokļa, nu, protams, ka tas ir neloģiski. Tieši tam cilvēkam pienāktos tā kā, nu, to valsts galvojumu saņemt, bet beigās viņš pie tā valsts galvojuma tā kā nemaz netiek. Bet, nu, mēs, protams, ticam tam pozitīvajam un, nu, kaut kur, teiksim, nu, kaut kāds pozitīvs virziens ir bijis un pie atsevišķām lietām un atsevišķiem jautājumiem valdība strādā un cerams arī strādās. Bet atkal tā problēma ir apņēmība un izdarīšana, nevis tas, ka kāds nezin, ka tā vajadzētu darīt. Lāsim, no to lielākajā ziņas, jūs minējāt virkni priekšlikumu, kas valstī būtu jādara, lai veicinātu šo kreditēšanu. Kas ir tas, ko pašas bankas dara? Jo nevar būt tā, ka tā būtu tikai valsts pusē. Nu jā, nu, no banku viedokļa, teiksim, no bankas vienmēr ir tas katalizators, nu, kas to kapitālu ir gatavs nodrošināt un piedāvāt, un nu, bankas jau biznesus nerada, bankas jau to ekonomisko attīstību sekmē nu, pastarpināti. No banku viedokļa, teiksim, nu, tās pamatlietas ir, ko regulātors sagaida, lai teiksim, nu, tas finansējums un tā kapitāla bāze būtu gana droša un gana pieņemama, lai mums nebūtu nodokļu maksātājiem vairs tādu gadījumu, kā bija Pareks bankas sakarā un citu banku sakarā. Nu, tā kā tas ir droši vien uzdevums numur viens. Un tur, ja mēs paskatāmies, teiksim, uz banku sektora spēcīgumu un stabilitāti, tad, nu, patiesībā sakot, tās bankas, kas strādā rezidentiem, nu, visas ar vietējiem depozītiem un kapitālu ir gatavas finansēt un ir spējīgas finansēt. Un, nu, ja mēs salīdzinātu bankas Latvijā tā kā, nu, ar bankām citur Eiropā, tad varbūt pirms 5-6 gadiem tā, kā, nu, tā situācija bija tāda, kad, nu, pamatā tie bija ārvalstu depozīti, kas tika izsniegti kā kredīti šeit, nu, tad šobrīd jau, nu, Latvija un arī Baltija atrodās starp spēcīgākajām Eiropas valstīm un, teiksim, nu, tas banku spēja kreditēt ir, nu, diezgan neapšaubām. Kapitāla rādītāji ir viena no lielākajiem Eiropā un atkal vietējo depozītu pieejamība ir, jautājums ir par to, nu, spēju, teiksim, un vēlme aizņemties vietējiem uzņēmumiem un investēt. Tā kā tādā ziņā, nu, tāpēc mēs akcentējam to 5 miljārdu eiro stāstu, kad, ja mēs skatāmies, teiksim, banku to, nu, kapitāla pieejamību un vēlmi, ko bankas būtu gatavas pie labas tiesiskās vides un sakārtojoties atsevišķiem jautājumiem, ko būtu gatavs izsniegt, nu, tas ir ļoti daudz 5 miljārdu eiro, bet, nu, šobrīd tad šogad optimistiskajā scenārijā būs tikai 2 miljārdi eiro. Sakiet, ja valsts ieklausītos un tiešām realizētu katru no šiem priekšlikumiem, vai tas nodrošinās to 10% pieaugumu drīzgan laikā kreditēšanā? Nu, to grūti atbildēt un, teiksim tā, nu, ja būtu tie 10% 3 vai 4 gadus pēc kārtas, tad es varu garantēt, ka mēs šeit sēdētu un runātu par to vai no pārkaršana, vai mēs atkal tā kā neejam no viena grāvī otrā grāvī. Bet tas, ka šie priekšlikumi sekmētu aktīvāku kreditēšanu, par to nav šauba, bet, nu, atkal ar kreditēšanu vienmēr ir jāizturās ar tādu lielu pietāti, kad nu, nav tā jo krietni vairāk, jo krietni labāk. Nu, tur ir tomēr kaut kāds dabīgs robežs. Jā, tad ir jautājums šeit, dabu priekšlikumi ir tādi, kuri prasīti no budžeta izdevumu, tie, nu, mazāks ieņēmums valsts budžetā. Tad
tā ir peļņas neatlikšana ar uzņēmumu ienākumu nodokļu un tam tā tālāk. Jauna mājokļa programma jauniem speciālistiem iedzīvot ienākumu atvieglojumi un tā tālāk. Kas sakiet, ka cik mēs varētu maksāt valstī? Nu, tas ir atkarīgs atkal no tā, cik lielu to programmu grib izvērst un nu, optimālā un droši vien teiksim, nu, peļņas neaplikšana ar nodokli viens pret viens nokopēt ar igauņiem būtu grūti, jo nu, mēs redzam arī, ka Baltijas uzņēmumi tā kā, nu, ir ar lielāku vēlmi reģistrēties Igaunijā, tāpēc, ka tur nu, faktiski tāds nodokļu režīms nav 10 gadus mainījies, un līdz ar to viņi ir ieguvēji no tā efekta, ka tā ekonomiska aktivitāte ir lielāka, un respektīvi pie zemākas nodokļu likmes tāpat tās var iekasēt to pašu. Nu, mums tagad tam pašam periodam iziet cauri vai pateikt, ka mēs samazinām budžeta tēriņus un atkal būsim pacietīgi un ļausim uzņēmējiem noticēt un tā kā nu, atkārtot to Igaunijas piemēru, protams, ka tas ir ļoti grūti. Bet nu, vairums no tiem ieteikumiem, protams, ir tādi, kur nu, tas finansiālais segums nav liels. Ekonomisko noziegumu, teiksim, efektīvu izmeklēšanu, nu, tas ir ļoti, ļoti būtisks faktors. Jo, nu, saprotiet paši, ja mēs runājam šeit par 2 miljārdu eiro piešķiršanu šogad, nu, tas nav triviāls apmērs. Ja mums, teiksim, Rimī tiek nozakts biespienas ieriņš, tad policija izmeklē, un tur ir krimināla likumā tā kā, nu, pants, un ļoti, ļoti nopietnas sekas par to. Nu, atkal no tiem 2 miljārdiem eiro, ja mēs, teiksim, runājam, kad nu, tur būtu apdraudēti, es nezinu, 50 vai 100 miljonu eiro dažādās schēmās un dažādās darbībās, tad nu, mēs neredzam tādu vēlmi un spēju, teiksim, nu, tādus jautājumus izmeklēt. Tā kā, nu, tas ir tas arī, kas iztrūkst. Tādu fiskālu lietu, jūs neesat Nē, ciparu mums nav. Vienkārši ir jāsaprot, nu, ka tas efekts ir tāds, ka jā, varbūt sākotnēji tie ieņēmumi nebūs tik lieli, bet veicinot uzņēmēju darbību, tas viss nāks atpakaļ. Un tas tad ir ilgtermiņa pasākums. Jo tas, ko mēs redzam, ka banku vēlme kreditēt ir stipri lielāka par uzņēmumu spēju aizņemties. Un tieši tā spēja aizņemties ir lielākais klupšanas akmens. Principā mēs jau iepriekš teicām, nu, ka tā mūsu analīze bija tāda, ka no 200 tūkstošiem reģistrētu uzņēmumu faktiski aizņemties spējīgi ir 25 tūkstoši. Tātad tas potenciāls ar tiem, kuri veic kaut kādu uzņēmēju darbību, bet nav spējīgi aizņemties vai nu nēsošu pašu kapitālu vai negatīvas naudas plūsmas dēļ, vai nēsošu finanšu atskaišu dēļ, ir milzīgs. Tieši tāpēc tie priekšlikumi ir par vides sakārtošanu, kas varētu strādāt ilgtermiņā. Nu jā, jo tas ēnu ekonomikas jautājums, nu neslēpsim, tas arī ļoti izšķiroši, lai mēs no tiem 2 miljārdiem tā kā vairāk pietuvotos tiem 5 miljārdiem. Jo, nu, ja tu strādā ēnu ekonomikā, tad tā tava investīcija varbūt ir jauna dārga mašīna, bet, nu, tu neinvestē jaunā ražotnē visbiežāk un arī uz banku, nu, tev nav ko nākt un rādīt, ka tu ģenerē zaudējumus un mēģināt aizņemties. Diemžēl tā ir tā realitāte. Nu, tur ir tas salīdzinājums, teiksim, ja mēs paņemam Latviju un atkal nevienam nepatīk, ka mūs salīdzina Igauniju, bet nu, nedaudz salīdzināsim tomēr. Ja mēs paņemam Latviju, nu ir kas saka, ka Latvijā nodokļu apmērs ir ļoti liels, un ir kas saka, ka Latvijā nodokļu apmērs no koprodukta ir ļoti mazs. Un tā problēma ir, ka nu, taisnība jau ir abiem, jo ja mēs paskatāmies nodokļu likmes un salīdzinām tā kā viens pret viens Igauniem Lietuvu, jā, nodokļu likmes Latvijā ir gan lielas. Ja mēs paņemam un paskatāmies, cik nodokļi tiek iekasēti Latvijā pret koprodukti, nu, tad mēs nonākam pie pretējā secinājuma, ka tas nodokļu sloks ir diezgan mazs. Nu, tā taisnība mēs paši saprotam ir kaut kur pa vidu un tā patiesība tā tad ir ēnu ekonomikā. Un ka tie, kas strādā tajā legālajā segmentā un kas ir tā kā banku finansējumu spējīgi saņemt, nu, tiem attiecīgi ir tās lielās likmes. Nu, tie, kas nestrādā, tie atkal kaut kā nu, turpina tā kā, nu, nemaksāt neko vai maksāt kaut kādas mazākas likmes. Kaut kādu koproduktu viņi rada, bet atkal tā problēma ir, ka tas koprodukts nav ar tādu nu, ilgtermiņu paļāvību un drīzāk viņš aiziet tā kā, nu, nekustamā īpašuma uzlabošanā, jaunā mašīnā, nevis investīcijā nākotnē. Tā kā tas ir tas, kāpēc nu, mēs arī redzam, ka teiksim, pēc krīzes, nu, ko mēs minējām, kad Igaunijā un Lietuvā tā kreditēšana un tā ilgtermiņa paļāvība atjaunojās ātrāk. Nu, Latvijā ir šobrīd tie pozitīvie faktori, bet nu, diemžēl diezgan vēl. Mēs redzam, ka ar jaunu programmu viņu paplašinotāji var iegūt jaunu elpu.
Un arī izskatīšanas kārtība un process, kādā šī izskatīšana notiek, nu, tur ir daudz neefektīvu lietu, kuras varētu uzlabot. Tāpēc mēs vairāk runājam par jaunu programmu un nevis esošās vienkārši uzlabošanu. Nu jā, izsmēlus tādā ziņā, kad, nu, varbūt izsmēlus nav pareizais vārds, viņa darbojās ļoti labi, kā viņa ir, un tāpēc mēs pozitīvi viņu vairākas reizes arī pieminējām, bet, nu, mēs varam iet ar soli tālāk un attīstīt kaut ko, kas strādā, un tā kā, nu, pārcelt nākamajā līmenī. Es lietos jūs par nekustamā īpašuma vai dzīvojumā fonda absorbēšanu. Cik es saprotu, jūs redzat, nākotnē ir iespējams, nu, ir liels pieprasījums, bet līdz šīm uzbūvētais dzīvojumos fonds, tas ir vispār kādā situācijā Latvija atrodas. Gan no banku viedokļa, gan no projekta attīstības. Jā, nu, sakot, ja mēs skatāmies uz šo grafiku, investīcijas dzīvojumā fondā, tas nav tikai jaunbūvētājs, tas ir arī remonts un viss riņķi apkārt. Tā kā, nu, tādā ziņā, nu, no šī grafika izriet, kad tas stāvoklis nav tas labākais. Un mēs, protams, arī zinām tos slavenos salīdzinājumus, kad kvadrātmetri īpatsvars, teiksim, uz vienu iedzīvotāju joprojām ir mazāks nekā Eiropā vidēji. Tā kā, nu, tur, teiksim, tādam pozitīvam izrāvienam noteikti ir iespēja notikt. Un Igaunija atkal tas ir tas, kas ir noticis tos pēdējos 5-6 gadus, kad, kur jūs redzējāt, ir pozitīvs kredīta portfeļa pieaugums. Jā, tur ir uzņēmumi daudz, bet tur ir ļoti daudz arī privāta personas, kas aktīvāk investē nekustamā īpašuma segmentā dzīvojumā fondā. Un tas pilnīgi noteikti iekļauj arī māju siltināšanu, par ko mēs esam runājuši. Gadiem, kur mēs arī mēģinām ļoti konstruktīvi un pacietīgi taisīt ieteikumus un mācīties no savas pieredzes Vācijā, Igaunijā, Lietuvā un kaut ko atnest uz Latviju, pastāstīt, kas tur strādā, mēģināt tā kā, nu, padalīties ar to, varbūt tās šeit mēs arī varam pamēģināt. Tā kā, nu, tas ir viss tas kopums. Un atkal, māju siltināšana droši vien pat būtu ekonomiski veselīgāka lieta nekā jauna fonda radīšana, ņemot vērā, ka iedzīvotāju skaits samazinās. Un ņemot vērā to, ka, teiksim, nu, kaut ko nosiltinot, tu gan gūsti pielietojumu jau esošai lietai un rīkojies saimnieciski, gan, protams, arī ikmēneši, tā kā, nu, rēķini par apkuri un energoefektivitātes, tā kā lietas būtiski uzlabojas. Tikai, vai šī jaunā nauda, jaunā planošanas perioda naudas paredzēta energoefektivitātei, tā jau tiek apgūties, nu, vai bankas izsniedz tās kredītes šeit? Vai tie projekti vispār? Mums tāds neliels uzrāviens bija no iepriekšējā perioda, kur faktiski, nu, bija tā kā uz granta pamata siltināšanas nauda, bet nu, šobrīd neslēpsim, tas ir segments, kur ir liels klusums, kur vizuāli katram, kurš iebrauks Viļņā un Tallinā, nu, ir redzama atšķirība ar Rīgu, un tāpēc arī mēs tā kā, nu, šoreiz akcentējam to būvniecības sektoru. Nu, atkal, ja tur būtu viena vienkārša lieta, ko novēršot, to lietu varētu atrisināt, tad tā lieta jau sen būtu izdarīta, bet jā. Nē, protams, tā ir kombinācija ar administratīvo slogu, ar visādām papildus prasībām. Mēs redzam, teiksim, nu, Igaunijā tā tiesiskā paļāvība ir augstākā līmenī, un, teiksim, nu, tā sabiedrība darbojās tā, ka mēs uzticamies. Mēs nerakstam ministru kabineta noteikumos par fondu apguvu visādas tur papildus lietas, jo mēs ticam, ka tie uzņēmēji būs godīgi, un gan jau viss izdarīs pareizi, un tās mājas nosiltinās. Ja kāds būs negodīgs, mums ir ekonomisko noziegumu izmeklēšana, tad mēs ar viņu tā kā rīkosimies atsevišķi. Latvijā bišķiņ tā kā, nu, lasot tos ministru kabineta noteikumus un tās visas regulas un salīdzinot ar Igauniju, tas pieņēmums ir bišķiņ pretējs, ka mēs tā kā rakstam, pieņemot, ka visi ir negodīgi, visi mēģinās siltinot tur kaut ko iedzīvoties un kaut ko tur izdarīt, un tāpēc tas administratīvais process, nu, mums ir ar tendenci būt ļoti, ļoti sarežģīts. Un atkal, nu, tad atgriežamies pie tā ekonomisko noziegumu izmeklēšanas, jo, nu, lai sabiedrība labi funkcionētu, tomēr, nu, ir svarīgāk rakstīt noteikumus un administratīvo slogu, pieņemot, ka viss ir godīgi, un tad ir kaut kāds plāns B tiem dažiem, kas izvēlās būt negodīgi. Nu, Latvija vēl pagaidām nav savu vietu šajā sakarā labi pozicionējusi. Bet tur nav tāda vienkārša atbilde, ja tāda būtu, atkal tas būtu. Jā, tā precizējošā jautājums. Kā finanšu stabilitātes nodevas atcelšana, pirmkārt, protams, ir tas mehāniskais efekts, kad kredīts paliek vienkārši lētāks pēc definīcijas, jo, nu, tā ir izmaksa, kas ir pārlikta uz kredīta ņēmējiem, un, nu, pēc definīcijas viņš paliktu lētāks.
Otra lieta, kas mums ir jāsaprot, kad nu kā, nu, Latvija darbojās kā atvērta ekonomika Eiropas Savienībā, un kapitālam nav robežas. Kapitāls nu, Eiropas Savienībā tiek izvietots tur, kur pret viņu izturās vislabāk un kur pret viņu izturās vismiesmīlīgāk. Un nu, tad tie cilvēki, diemžēl, brauc strādāt tur, kur tas kapitāls konkrētajā brīdī darbojās. Un, ja teiksim, nu, kādam izvietojot kapitālu vai aktīvāk kreditējot, ir Latvija, kur šāda nodeva ir, un tad ir Igaunija un Lietuva. Man atkal nepatīk to pozitīvo Igaunijas piemēru piesaukt. Nu, tad drīzāk tas kapitāls nedaudz vairāk tā kā ieplūdīs un izvietosies tur, kur tas nav. Tā kā, nu, tad cilvēkiem ir tendence sekot. Tā kā, nu, tas atkal, ka mēs nevaram negatīvi atšķirties no saviem kaimiņiem. Teiksim, pati tā loģika tādām nodevām jau ir saprotama, bet tas, nu, ko Ievar pieminēja, ka šobrīd ir arī Eiropas kopējais tāds regulējums. Nav tā, ka Eiropa nav mācījusies, kad Eiropa nav mācījusies no pēdējās krīzes, un ir šobrīd visu Eiropas banku kopējs noregulējam mehānismus, kur, teiksim, nu, ja nedod Dievs nākotnē atkārtotos, piemēram, Latvijā, nu, tāds pareks gadījums, tad tas nav vietējās valdības atbildība. Tas jau, nu, teiksim, sistēmiskas bankas izmērā esošai bankai, ja rodās problēmas, tas jau būs visas Eiropas tā kā solidāra atbildība. Un, nu, tur, protams, banku sektors par to maksā un maksā milzīgas apjomas, lai kopā Eiropā to solidaritāti nodrošinātu. Tā kā, nu, tas ir tas arī, kur mēs, protams, maksājam, un Igauņu un Lietuviešu bankas maksā, bet, nu, mums ir vēl vietēji kaut kādas papildus lietas izdomātas. Tad, ja tu par cik tad jums atvērts ir kredītus, nu, tā mūsu Latvijas finanšu stabilitātes nodrošina? Jā, varbūt. Ļoti grūti pateikt. Tas 0,72 laimē. Jā. Nu, tas, protams, nevaru pateikt, ka cik konkrētā nodeva, ko nu, bankas nomaksā atstājus katru konkrēto kredītu ietekmi, bet ir pilnīgi skaidrs, nu, jā, ka bankas izmaksas tiek saktas no viņām. Procentiņām. Jā, tieši tā. Nu, mēs nevaram pateikt konkrēti, nu, ko mums cik tas kredīts atdāc, bet fakts kā tas palīdzēt. Bet ziniet kā, nu viss, par ko mēs runājām, tie ir tādi mazi pilieni, bet, nu, diemžēl, nu, nav vien tāda viena kopējā lielā laime, vai ne, vai viena tableta, ar kur tagad atrisinās visus sasāpējušos jautājumus. Pilienu un detaļu kopums, kas kopumā varētu to kuģi tajā pareizā virzienā aiznest, jo pat 0,0 kaut kas ir diezgan būtiski. Jā. Paldies individuāli. Paldies. Labi, paldies visiem. Paldies liels. Paldies.